Viens no biežāk uzdotākajiem jautājumiem saistībā ar nodokļiem ir negluži par pašnodarbinātajiem SIA vai akciju sabiedrībām, bet ko darīt ar nodokļu formām fotobankās? Un fotobankās, tiklīdz mēs saskaramies ar fotopārdošanu fotobankās, mēs nonākam Amerikas ASV nodokļu sistēmā. Un kā jebkurš dzīves organisms, mēs tur ejam bojā. No offense amerikāņu ieņēmumu dienestam un tā tālāk. Bet ir zināma specifika, kā viņi strādā, un zināma specifika, kā mēs strādājam. Tad, kad jūs piereģistrējaties fotobankā, stokā, un šajā redzumā es to visu detalizēt ļoti jauki izstāstīšu, tad, kad jūs piereģistrējaties fotobankā, jums principā pirmajās tur izvēlnēs piedāvā aizpildīt šo te tax form vai tax information, un jūs apmulstat, un puse atmet ar roku, un ai, man šito nevajag, tas ir kaut kāds murks. Jā, tas ir murks, bet to mēs varam izdarīt. Un to mēs varam izdarīt pavisam vienkārši un konkrēti, jo šobrīd Adobe, tātad Adobe Stocks, man prasa atjaunot šo nodokļu informāciju. Attiecīgi, es jums soli pa solim parādīšu, kas, kur ir jāaizpilda, protams, izņemot savu personas kodu. Kaut un visi to tāpat zina, bet jebkurā gadījumā. Tātad, atveram savu Adobe stoku, contributor account, un kreisajā pusē vai nu kaut kur mums ir tax information sadaļa. Šo paziņojumu jums visticamāk reizi gadā, jebkurš stoks izmetīs sarkanā krāsā, ka jums ir jāaizpilda nodokļu forma. Kāpēc tas ir jādara? Saistībā ar to, ko mēs pārdodam ASV, ir noteiktas starpvalstu sadarbības formas attiecībā uz nodokļiem. Ja jūs šo formu neaizpildat, tad ASV iekasē nodokļus pēc pilnas programmas un attiecīgi jūs saņemat savā kontā mazāk naudas. Tad tas mums nepatīk. Mēs gribētu, lai tā naudiņa mums tomēr nāk visa zolīdi pie mums. Tagad tā, mums ir vienošanās, jeb tax treaty ar ASV, kurš ir 10% apmērā par to foto apjomu, par to video materiālu, kas ir pārdots Amerikas Savienotajās valstīs. Tātad šis tax treaty neatiecās uz to, ko jūs pārdodat caur Amerikas fotobanku Nīderlandē. Es zinu, tas ir sarežģīti, bet nodokļi vispār ir sarežģīti. Noalgojiet savu grāmatu, tad jums būs vienkāršāk. Bet tātad mums ir jāaizpilda šī forma, lai mēs Amerikas stokam, Adobe vai Shutterstockam vai principā tie ir divi, ar kuriem ir vērts strādāt, lai mēs viņiem pastāstītu, ka mēs esam Latvijas pilsoņi, mums ir šī starpvalstu vienošanās, un no mūsu nodokļiem, tad no mūsu naudiņas nevajag ņemt papildus no nodokļus. Tikai 10%. Tātad šie, un es piekļauju, ja es jau izklausos sarežģīti. Tātad, ja mēs pārdodam Amerikas stokā, tātad Adobe, mēs pārdodam fotogrāfijas, kuras mēs esam uzņēmuši, un tās nopērk Amerikas klienti. Tātad no šīs naudas, pieņemsim, ka tie ir $100, 10% paliek Amerikā, viņi jau tos nodokļus iekasē un jau noliek maliņā. Tātad tur viss ir kārtībā. Ja mēs šo formu neaizpildam, tad šie nodokļi ir daudz lielāki, un principā tur paliek 20% Amerikā, atnāk nauda pie mums, mēs vēl samaksājam savus nodokļus, un principā mums beigās nekas nepaliek. Tātad šo formu vajag aizpildīt. Nu lūk, tātad spiežam mūsu contributor account, spiežam tax information un nonākam tās pašas lapas apakšā, kur mums ir tax information form type V8BEN. Tas attiecas uz mums. Šis ir pirmais, ar ko jūs bieži vien cilvēki man jautā, kas tur būtu jādara. Ja? Tātad mums ir jāizvēlas forma W8BEN forma. Šobrīd man rādās validated, bet viņa beigsies 31. decembrī. Tātad man ir jāaizpilda šī forma. Nu ko, spiežam update, vai jūs varat spiest uz linka, kas saucās fill tax information, fill tax form, jebkurā gadījumā to jūs atradīsiet un jums sarkanā krāsā visu laiku metīs paziņojumu, kamēr jūs šo formu nebūsiet aizpildījuši. Tālūk, tagad spiežam update, mums atveras ļoti garš papīrs, kur viss ir jāizlasa. Es izlasīju, jūs arī izlasījāt spiežam continue. Tālāk mums ir šī jaukā izvēle, ne? Vai nu mēs esam an individual vai bla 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 kompānija. Šeit ir dalītas jūtas, jo ja jūs aizpildat kā kompānija, šī forma būs daudz sarežģītāka un principā dažās fotobankās jums būs jānoslēdz līgums ar šo fotobanku, tāpēc, ka kompānijai ir nepieciešams pārbaudīt īpašniekus, nepieciešams pārbaudīt patiesā labuma guvējus un vēl politiski nozīmīgas personas un vispār, jo tātad ar LLC vai Partnership vai Corporation šī sadaļa kā uzņēmām būs ļoti, ļoti sarežģīta aizpildot un nekādu iegūmu jūs īsti tur neiegūsiet, vismaz es tādu neesmu atradis. Tātad pamatā ar stokiem mēs strādājam kā individuāli, kamēr
šie ieņēmumi no stokiem ir salīdzinoši zemi. Un tas attiecas atkal uz mūsu likumdošanu, kā mēs strādājam mūsu valstī, kā mēs darbojamies ar mūsu valsts ieņēmumu dienestu un kā viņi to kontrolē. Tātad mums ir noteikti zināma summa gada laikā, ko cilvēks drīkst, nopelnīt, drīkst iegūt, nereģistrējot saimniecisko darbību. Un ja šī summa pārsniedz atzīmi X, es pielikšu precīzu cipariņu, man nav galvā šobrīd, uz ekrānu, tad pārsniedz šo summu, tad jums ir jāiet uz valsts ieņēmumu dienestu un jāreģistrējas kā pašnodarbinātajiem, kā SIE, kā akcijas sabiedrībai, vienalga. Un attiecīgi jau šī saimnieciskā darbība ir reģistrēta, un tad jūs maksājat tos nodokļus jau savādāk, un kā jūs to izvēlaties, un tas ir pavisam cits stāsts šobrīd. Ja tā summa paredzamā, ko jūs tajā stokā saņemsiet, nav lielāka par šo ciparu, tad mēs varam reģistrēties kā individuāli, un mums principā nekas papildus tur nav jādara. Spiežam continue, un tālāk sākas kosmos. Ja? Tātad jūs esat pilsonis vai citplanētietis? Es jau skaļi neteikšu, tad es neesmu citplanētietis. Resident Alien, tas ir principā jums ir zaļā karte un jūs esat Amerikā uzturēšanās atļaujumi kaut kas tāds. Mēs neesam, vai ne? Ja jūs esat, tad jums ir cits problēmas ar Amerikas ieņēmumu dienestu. Jūs esat valsts rezidents, kuriem ir tātad nodokļu līgums ar ASV. Tie esam mēs. Tātad lūk, complete V8BEN forma, tas attiecas uz mums, kas ir Latvijas pilsoņi, kas pārdod Amerikā bildes. Un jūs esat rezidents valstī, kurai nav nodokļu līgums ar ASV. Un arī tā pati forma jāaizpilda, bet mums ir. Redziet, te ir tā atšķirība. Tātad, ja mēs aizpildam šo formu kā valsts pilsoņi, kurai ir nodokļu līgums ar ASV, mums ir tā komisija 10%, ja mēs neaizpildam, tad mums ir 30%. No mūsu pārdotajiem $100, $30 aizies ASV nodokļu sistēmā. To mēs negribam. Tās formas šeit ir vienādas, bet tur mazliet ir atšķirība. Tātad mēs šobrīd spiežam šo otro. Resident country that has a tax treaty with USA. Complete 8VBN forma. W8BN. Aizpildam dzeltenos laukus. Name individual. Nu, tātad tas būšu es šai gadījumā, ja, kas ir beneficial owner. Nu, tātad cilvēks, kurš to dara, ja, tad jūs ierakstīt savu vārdu. Tālāk mēs ierakstam valsti, un šis ir ļoti svarīgi. Šeit mums būtu tātad jāatrod Latvija, country of citizenship, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tālāk mēs ierakstam savu adresi, šeit mēs rakstam Rīga, protams, mēs nerakstam garumzīmes, ja, un otru reizi ir jāieraksta Latvija. Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka adresi jums varētu būt cita, jūs varētu būt pilsonis Latvijā, bet strādāt Norvēģijā, un adresi jums ir, kur jūs saņemsiet šo te paziņojumu. Tālāk mums ir pasta adrese, ja atšķiras no augšējās, to mums nevajag norādīt attiecīgi, un tad ir ļoti, ļoti tāda lieta, kas bieži vien cilvēki apjūk, tad US Taxpayer Identification Number. Šeit neko rakstīt nevajag, mums nav šāda ASV nodokļu maksātāja numura. Foreign Tax Identification Number jums ir nepieciešams tad, ja jūs esat reģistrēts kā saimnieciskā darbība, pašnodarbinātais SIA un tā tālāk. Reference number nevajag. Dzimšanas datums, ja, tātad šis ir jāatcerās un jāieraksta un viss. Tālāk mums ir tātad 9. punkts, Certified that the Beneficial Owner is Resident of Latvia, tas ir svarīgi. Tālāk ļoti svarīgs 10. punkts un šeit vienmēr tas apjukums, ko īsti tur rakstīt un neviens bez grāmatvežiem to īsti nesaprot. Tātad, un jūs arī nesapratīsiet. Tātad šajā punktā mēs rakstam 12 iekavās 2 iekavās B. Tas ir paragrāfs no tātad ieņēmuma dienesta šī te papīra, kurā tas viss ir atrunāts. Jūs to varat sameklēt internetā, jūs varat mēģināt uzticēties man un ierakstīt šeit. Tātad šeit mēs rakstam 10% ir tas, ko mēs no turienes, tā sacīt, ziedojam Amerikai. Un šeit tātad pēdējā rindiņa, specify type of income, mums ir principā film and TV, tātad multimediju radīšanas kaut kādi materiāli. Reizēm ir motion picture and TV, bet principā tas nozīmē vienu un to pašu, tad jūs paskaidrojat, ko jūs tur īsti darījāt. Un
Tātad tas ir 12. Punkts, otrā daļa B apakšpunkts vai kaut kas tāds, 12.2B, 10%, ja jūs to nenorādat, jūs maksājat 30%, un šeit principā tālāk man liekas, ka nekas vairāk nav vajadzīgs. Tālāk mums ir jāieliek tieksītis, ka mēs tātad certify, ka esam visu pareizi aizpildījuši, uzrakstam savu parakstiņu, apply un ierakstam apakšā vēlreiz savu vārdu. Un tas arī viss ar šo nodokļu formu. Tātad nav nekas sarežģītībā sarežģītākā lieta ir šis desmitais punkts, un šī informācija kaut kā vienmēr kaut kur aizpeld. Bet es pielikšu apakšā linku uz to daļu, kas ir tātad Adobes, šis, pat ne Adobes, tas ir Amerikas tātad ieņēmuma dienesta noteikumi, kurai valstī ir kādas tās komisijas. Katrai valstī šīs komisijas ir citas. Tālāk mēs spiežam click to sign, un attiecīgi te kaut kas notiek, un parādās, ka mums ir tātad gatavs URL set, ja? Tātad šī forma ir aizpildīta un dodās uz izskatīšanu, ja tur kaut kas nebūs pareizi, tad viņus viņu metīs atpakaļ un par to paziņos un mēģinās tur sūdzēties. Tālūk, vienkārši nevajag uztraukties un zolīdi vienkārši visu aizpildam, nevajag meklēt, viss ir rekur atrodams, viss ir gatavs. Tas bija Adobes forma, kas ir diezgan vecmodīga un izskatās pēc papīra formas, bet dosimies uz Shutterstock, kas ir pavisam cits stāsts, un tur ir mazliet pat vieglāk to formu aizpildīt. Tātad dodamies uz sadaļu peļņa un šeit atrodam pogu Tax Center. Tātad šeit mums tā forma man jau ir aizpildīta, bet es nospiedīšu tātad Submit New Tax Form. Un šajā gadījumā tātad soli pa solim ir mazliet vienkāršāk un savādāk. Vai mēs esam tātad US pilsonis? Nē, neesam. Un tālāk ir jautājums, vai mēs tātad Shutterstockam sūtam kā biznesu vai kā individuālu. Atkal, atkarībā no ienākuma apjoma, jūs izvēlaties vai no biznesa vai no individuālu un spiežam Submit. Tālāk, mums ir šī forma šeit ir izjaukta tādā web interfejsā, kas ir mazliet vienkāršāk. Jā, tad pārbaudam, ierakstam valsti, izvēlamies no saraksta valsti, no kuru mēs pārstāvam. Šajā gadījumā tā būs Latvija. Tālāk ierakstam savu adresi un braucam uz leju. Tātad, vai adrese ir pasta kastīte? Nē, tātad tā ir normāla adrese, kur mēs dzīvojam, ja pārbaudam, vai viss ir sarakstīts. Un tālāk ir atkal šī sarežģītā informācija, kur bieži vien mēs apjūkam. Tātad piektais punkts. US Taxpayer Identification. Mums tāda nav, tātad mēs neesam Amerikas nodokļu maksātāji. Foreign Tax Identification Number. Tātad, ja check if FTN not legally required. Mums obligāti nav jānorāda ne savas personas kaut nekas, ja mēs neesam reģistrējuši saimniecisko darbību. Ja jūs esat reģistrējuši saimniecisko darbību kā pašnodarbinātais, tad jums ir jāieraksta jūsu personas kods. Ja jūs esat individuālais uzņēmējs, jums ir laikam personas kods, ja jūs esat uzņēmums, tad jums būs uzņēmuma reģistrācijas numurs. Reference numbers nevajag date of birth. Nu, šeit vajadzētu ierakstīt tātad dzimšanas datumu. Un tālāk mums ir vēlreiz jānorāda Latvija, ka mēs esam šī valsts, kurai ir tātad nodokļu līgums. Un šai gadījumā Shutterstock smuki izdara visu to, ko Adobe nevarēja paši izdarīt. Tātad rekur ir artikli 12.2b un 10% un tātad 10% picture television content. Ja? Tātad Shutterstock šo jau ir automātiski piemeklējis. Tālāk braucam uz leju, apstiprinam, ka mēs esam pārakst tiesīgi. Review and sign. Un šai gadījumā mēs nonākam pie tieši tās pašas formas, ko mēs Adobe pildījām ar lielām mokām. Tātad šeit mēs nonākam pie šīs formas, viss ir gatavs un nospiežam tātad parakstu. Šeit mēs ierakstam kredītkartes datus, nē, paldies. Šeit mēs ierakstam tātad vienkārši savu vārdu, uzvārdu. Un varam nospiest submit. Tātad šis ir jāizdara reizi gadā. Tad viņi atsūta jums e-pastiņu, ka tā forma ir apstiprināta un jūs laimīgi varat turpināt ražot un pārdot fotogrāfijas un nemaksāt 30%, bet tikai 10%. Tātad šī nodokļa lieta ir tad, nu tas ir ķēpīgs ikgadējs pasākums, pēc tam viņi jums atsūta pa pastu tur to atskaiti, ko jūs esat nopelnījuši un tā tālāk. Un it kā varētu bez tā iztikt, bet kaut kādas reizes, kad es aizmirstu to formu aizpildīt, tad man no tiem $100 atskaitīja nos 30. Un tas ir tāda, nu, jūtami nepatīkami, ja, ka mēs kaut kādu naudiņu esam vienkārši tāpat lieki atdevuši. Jāsaka, ka citām valstīm ir šis nodokļu līgums savādāks. Citām valstīm ir 0%, citām ir 10%, citām ir 30%, atkarībā tas, kas tur paliek Amerikā un kā tas tiek sadalīts.
Tie 10%, iespējams, kāds grāmatvedis varētu izstāstīt šo precīzāk un foršāk, bet, manuprāt, tie 10% jau ir tas, ka mums šie 10% vairs nav jāmaksā otrreiz Latvijā, kad mēs viņus esam samaksājuši. Tāpēc šo formu vajadzētu saglabāt un arī to atskaiti, ko viņi atsūta katru gadu, vajadzētu saglabāt, lai jūs varat uzrādīt valsts ieņēmumu dienestam, ja viņiem rodas jautājumi. Un parādīt, ka jūs jau esat šo formu aizpildījuši pareizi un tos 10% jūs jau esat samaksājuši, attiecīgi tie jums nav jāmaksā otrreiz. Tas ir situācijas, kad jūs pelnat tur tā kā, nu, vairāk par kaut kādu X summu un valsts ieņēmuma dienests prasa jums reģistrēties kā saimnieciskai darbībai. Bet daudz vienkāršāks variants, ja jūs stokos pelnat daudz, tad ir reģistrēties kā uzņēmumam, tas, ko es šajā video sākumā teicu, ka tas ir sarežģītāk, bet attiecīgi pēc tam jums ir vieglāk ar grāmatvedību, jo jums tā nauda, kas nāk iekšā jūsu kontā, tā nāk uzņēmuma kontā un tālāk visu kārto grāmatvedis, kurš to noformē kā ieņēmums ārvalstīs. Viss ir vienkāršāk, skaidrāk un jums nekādas papildus formas nav jāpilda. Tātad, ja jūs nopelnat stokā gada laikā summu nelielu, mazāku par šo, ko es jau iepriekš minēju, Tātad jūs reģistrēties kā individuālā persona, ja jūs nopelnat vairāk, es ieteiktu labāk reģistrēties kā uzņēmumam, vai jūs esat pašnodarbinātais, vai jūs esat SIE, attiecīgi jūs varat šo summu ielaist kopējā grāmatvedībā, norakstīt kaut kādus izdevumus, vēl kaut ko, un tad tas ir mazliet vienkāršāk un videi draudzīgāk. Paldies, ka skatījāties, jautājumu rakstiet komentārus apakšā, like, subscribe un veiksmi pārdodot fotogrāfijas, video un visu, ko fotobankās var pārdot uz tikšanos.